Vajadzīgs $500 000, lai dzīvotu. Gabriela Mutore stāsts par cīņu ar vēzi sabiedrību neatstāja vienaldzīgu, un cilvēki turpina ziedot $100 000. Iepratī valsts piešķirtajai summai apmēram 14 000. Veselības ministrs tagad iecerējis dubultot limitu individuālajām kompensācijām onkoloģijas medikamentiem līdz 30 000 eiro. Un to cer izdarīt vēl šogad, bet nākamgad piedāvā ieviest Vēža fondu. Fonda, kas maksātu konkrētiem pacientiem vairāk nekā 30 000, tā summa iespējama, vai konkrēti gadījumi, kas varētu būt dārgi, ka mums bija vēl viens pacients šobrīd jaunietis, kas nepieciešama milzīga summa. Jo tad arī tas NVD un tā finansējumi vienmēr būs ierobežoti. Nekad nebūs nevienā veselības aprūpes sistēma pasaulē, mēs izpētījām. Nav tā, ka viņi apmaksā visiem pacientiem pilnīgi un visas summas maksimālas. Lēmumu izmaksāt naudu no Vēža fonda pieņemtu īpaša komisija, uz kuru aicinātu Nacionālo veselības dienestu, ārstu konsīliju, kas zāles izrakstīja, pacientu organizāciju pārstāvi, kādu no finanšu ministrijas un iespējams arī zāļu ražotāju. Par fonda apmēru naudas izteiksmē, iespējamiem limitiem un citām niansēm vēl spriedīs. Fondi varētu būt vairāki avoti, vai tas ir ziedojums, vai tas ir kaut kāds parunāsim ar ražotāji, kā viņi var sadarbot ar mums, cenas samazināšana, ziedojumi, piemēram, kaut kā no valsts budžeta. Arī premjere pēc sarunām ar koalīcijas partneriem norādīja, ka fondu neveidotu tikai valsts budžeta līdzekļi, par niansēm runāšot. Nu, mēs konceptuāli, protams, piekrītam tam, ka šāds fonds būtu jāveido. Lielais jautājums, kur tam rast finansējumu, un es domāju, ka šis ir īstais brīdis, lai tās diskusijas sāktu. No progresīvā puses var teikt, ka mēs esam noteikti gatavi atbalstīt un arī sekmēt veselības ministra skatījumu par to, kā šāds fonds varētu strādāt. Šobrīd esmu aicinājusi valsts kapitāla sabiedrības meklēt iespēju, iespējams noziedot, ņemot vērā lielo sabiedrības iesaisti arī individuālajos gadījumos cilvēku palīdzībai onkoloģijas gadījumos, jo šobrīd no budžeta mēs to īsti nevaram nofinansēt, bet ja tas ir kapitāla sabiedrības ziedojums, es domāju, tā būtu arī tāda solidaritāte. Jāatgādina, ka pirms gada plaši šai tēmai pievērsās valsts kontrole esošo onkoloģijas zāļu kompensācijas izmaksu mehānismu, nosaucot par bezcerīgu, nevienlīdzīgu un pazemojošu. Svarīgākais esot, lai individuālai kompensāciju gadījumi būtu pēc iespējas retāki, saka kontrolē. Tam iemesls ir tas, ka tās naudas tai maciņā trūkst, un tikai ar procesu uzlabošanu to diemžēl nevarēs sakārtot. Panākto progresu šajā jomā kontrole sola vērtēt rudenī un ar secinājumiem iepazīstināt nākamā gada sākumā. Vita Unstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.